Kad tango karalis sāka dzīvot šajā namā Eiropā, visur skanēja viņa komponētās melodijas. Par tām klusēja tik Padomju Savienībā. Daugavpilī dzimušais, puspasaules izbraukājušais un pēc tam Rīgā klusi dzīvojošais Oskars Strokss bija licis visai Eiropai veldzēties tango skaņās. Šodien viņa 120. Dzimšanas dienā pie ēkas Tērba cielā atklāja piemiņas plāksni, kas vēsta no 1945. Līdz 1975. Gadam tur dzīvojis komponists Oskars Strokss. Kādā grāmatā par Oskaru Strokssu rakstīts, ka pateicoties viņa muzikai, Eiropai aizrāvās elpa no tango. Domāju, daudziem skatītājiem tāpat aizrāvās elpa no jaunatklājuma, noskatoties Rīgas Krievu teātra izrādi Tango ar Strokssu. Oskars Strokss ģimenē bija jaunākais, 8. 10 gadu vecumā viņš sacerēja pirmās romances. Pēc 2 gadiem Pēterburgā laida klajā viņa sacerēto romanču notis. Tad arī viņš sāka studēt Pēterburgas konservatorijā pie paša Aleksandra Glazunova. Tango sācis komponēt pieviltas mīlestības dēļ. Pirmais tango – Melnās acis, šo acu vaininiece – valmieriete Ļena Libmane. Oskars Strokss ātri kļuva pasaules slavens, viņš skanēja visur. Karš visu sagrāva, Padomju Savienībā viņu likā aizmirst. 1975. Gadā viņu apglabāja jaunajos ebreju kapos Šmerlī. Pēc ebreju tradīcijas bēru ceremonijā mūzika neskanēja. Tango karali pavadīja vientuļa vijoli. To spēlēja toreiz vēl nepazīstamais vijolnieks Gidons Krēmers. Piemiņas plāksni veidoja stēlnieks Jānis Strupulis. Šajā brīdī noteikti ir visiem svarīgi mēģināt sajust caur šīm tango skaņām 30. Gadu šarmu, jo Oskara Strokssa kultūra, viņa tango, piederēja tai modernajai Rīgai, kuru veidoja Kārlis Padeks, kuru veidoja modernajā literatūrā Ivan de Kaija un kuru patiesību sakot centās pārņemt un ļoti elegantā veidā kultivēt Latvijas jaunā inteliģence. Tai, diemžēl, dzīvi daudzkārt izpostīja otrais pasaules karš, taču Oskars Strokss ir liecinieks tām ilgām smeldzei un cilvēciskam izjūtu dziļumam, ko katrs viņa skaņdarbs veltīja un katrs skaņdarbs atkārtoja katrā mājā ar skaņu platēm vai mājas ansambļa izpildījumā. Tanī laikā, teiksim, tie komponisti, kas tādēja šajā žandrā, nu, tas ir tas pats vieglais, ja, tas izklaida, viņš tur pret viņiem liela cieņa nebija, ja, es to pats uz savādes, viss izbaudīs un ļoti labi zinu. Ja. Lai gan, teiksim, nenoliedzam viņam vairākas tie meldiņi, viņa faktiski klātumēt vēl dzīvo arī šodien. Un, teiksim, it sevišķi, ja ir vajadzīgs, teiksim, kinofilmās, ja kaut kur koncertos tiek veidot tāds retro programmas, ja tu gribi radīt tā 30. Gadu, teiksim, atmosfēru un vēl uzliec veco platu, ja, tad tas ir tā kā, tad tu zini, ka noteikti tur būs kāds no Oskara Strokssa, kāda no viņa melodijām, vairāk kā skaidrs. Andrejs Valmārs, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.